Pārdošanā nonākusi glezna, audeklis, eļļa, ozolko krāmis, nosaukums uz nāves gultas. Tas ir fragments no Ilmāra Šlāpina jaunā dzejoļu krājuma Never. Rakstnieks tajā apvienojas dzejoļus, kas veidot 18 gadu garumā. Tomēr vairums no tiem ir rakstīt pēdējos divos gados. Es pēkšņi mirtu nejaušā, nē, pēkšņā nāvē. Tad manos kopotajos rakstos nebūtu tā sējuma ar nosaukumu krājumos neiekļuvušie dzejoļi. Es cenšos agri vai vēl izmantot visu. Krājumā parādās vairākas vadošās tēmas, kas iedalītas atšķirīgās nodaļās. Tajā skaitā dzeji un dzejnieks, kari un plūdi, opcijas un preferences. Autors atzīst, ka krājuma nosaukums Never pie viņa atnācis pats. Nosaukums ir ļoti pateicīgs, tāpēc, ka tas nav jātulko. To var brīvi lietot latviski, angliski, un es sapratu, ka arī krieviski. Never, šis nosaukums ļoti labi kalpo kā tāds slēpts vēstījums Putina propagandas apstākļos dzīvojošiem cilvēkiem. Nē, tas īstenībā ir tāds citāts no populāras latviešu tautas dziesmas. Never tas, kas vēl nav dzimis, never tas, kas nomiris, never tas, kas savu sirdi vēl nav mīlēji atdevis. Ļoti bieži dzejnieks notiks tūdaļ. Tūlīt, kā tikko tā uzreiz. Grāmatas vizuālajā noformējumā ir veidots balanss ar pagātni un mūsdienām. Par vāka motīvu ir izmantots marmorēta papīra fragments no 19. Gadsimtā iespiestas grāmatas Latvijā, stāstu grāmatas. Ja viņu apgriežu otrādāk, tad sanāk kā raksturīgais antīkais izdevums, kur izdevuma stūri tika aizsargāti, apvilkti rādu vai audumu, muguriņa tika aizsargāta. Nu, tad šajā gadījumā tā rotaļa ir tāda, ka pagriežot otrādāk, mēs rotaļājamies ar to kompozīciju. Tāpat dizaina autors domājas par to, kā sējumu veidot funkcionālāku, kā mazināt tās nolietojumu. Izvēlēts arī specifisks burtu veidols. Pirmo reizi tas parādījās 18. Gadsimtā Don Quixote izdevumā Spānijā, un tad šis burtveidols saucas Barra Real Nova, un tā ir adaptēta mūsdienu versija. Nu, tur arī var meklēt kaut kāda veida vēstījumu, un sasaistot to ar Don Quixote vēstījumu, protams. Krājums pie lasītājiem nonāks tuvākajās dienās, un zvejniec Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.